Es domāju, ka bija spēcīgas kandidatūras. Un tas bija galvenais iemesls, kāpēc šodien, iespējams, pirmajā vēlēšana kārtā netika ievēlēts priekšsēdētājs. Un pilnīgi noteikti es teiktu, ka te ik viens no tiesnešu sastāvu varētu būt tiesas priekšsēdētājs un sekmīgi šos pienākumus pildīt. Man nav domas, nebija domas startēt Satversmes tiesas priekšsēdētāju vēlēšanās, bet nu, situācija tomēr bija tāda, kuru vajadzēja atrisināt, un tomēr ir jābūt fleksiblam. Fleksiblam attiecībā uz to, kā, kurā situācijā rēģēt. Nu, situācija to prasīja, un es piekritu kandidēt, un šobrīd jāķerās būs pie darbiem, un jāvada Satversmes tiesa, lai tā, kā ir strādājusi stabili, lai arī turpinātu uz priekšu stabili strādāt.